Labvakar visiem un laimīgi jauno gadu visiem, kas noredzēti. Esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par sadarbību sanāksmē pārnātiem jautājumiem. Sākam preses konferenci. Vārds ministra prezidentam Krišānam Kariņam, jaunā vienotība. Paldies, labdien visiem un arī, protams, laimīgi jauno gadu. Un es vēlos izteikt paldies visiem tiem, kuri ļoti atbildīgi ir sagaidījuši Ziemassvētkus, nosvinējuši jauno gadu. Ir pierādījies tas pēdējos divos gados šajos ārkārtas un sarežģītos apstākļos, ka tad, kad mēs katrs uzņemamies individuālu atbildību, tad kopumā mēs varam pārvarēt faktiski jebkuru izaicinājumu. Protams, šī brīža izaicinājums aizvien ir šī Covid-pandēmija, gaidāmais Omikron vilnis, ko mēs redzam no citu valstu pieredzes, ka viņš, diemžēl, ir ļoti lipīgs, un saslimstība tur, kur viņš ieiet, un viņš ieies visur, tur arī iet uz augšu. Tā labā ziņa ir, ka mums ir tomēr stratēģija un veids, kā sevi pasargāt. Un tā stratēģija ļoti vienkārši, viņš sastāv tikai no trim sastāviem. Vakcinācija, masku valkāšana un testēšana. Vakcinācija, masku valkāšana un testēšana. Par vakcināciju, ko mēs esam uzinājuši? Mēs esam uzinājuši to, ka vakcinācijas savā ziņā līdzīgas ir kā telefona uzlādēšana. Mēs zinām, ka mēs vakarā uzlādējam telefonu, tas ir ļoti efektīvi, telefons ļoti labi strādā, bet parasti nākamajā naktī mums ir jāuzlādē no jauna, jo akumulators ar laiku nosēžās. Un līdzīgi šīs vakcīnas izrādās ārkārtīgi spēcīgas un efektīvas. Viņi pasargā cilvēku dzīvības, pasargā no smagas saslimšanas, bet līdzīgi kā telefona akumulators, ar laiku viņa efektivitāte zūd. Tad mums pa laikam ir jāuzlādē vakcinācijas, varētu teikt, akumulators. Un tas veids, kā mēs to varam darīt, ir ar trešo vai balstu vakcināciju, kura ir noteikti valstī tagad pēc 3 mēnešiem. Tātad, kas ir aicinājums visiem? Tie, kuri vēl nav vakcinējušies, ļoti svarīgi šo darbu darīt, jo mēs diemžēl redzam, ka slimnīcās mums visvairāk cieši tie cilvēki, kuri nav vakcinēti, kuriem nav nekādas aizsardzības pret šo vīrusu. Bet tiem, kuri ir jau, un paldies jums par to, ka jau ir abas potes saņemtas, ir svarīgi tagad arī saņemt trešo poti, ja šie 3 mēneši pagājuši, un uzlādēt savu imunitāti līdzīgi, kā mēs uzlādējam savu telefonu, lai mēs varam tālāk dzīvot drošāk uz priekšu. Otrs par maskām ļoti svarīgi ne tikai valkāt maskas, bet vēlams arī valkāt pareizu masku, tātad medicīnisko masku, vai šādu FFP2 respiratoru, un tiem respiratoriem ir ļoti labi īpašība, ka viņi labi pieguļās visai sējai, un ir gandrīz neiespējama reiz, ka viņš ir uzvilkts, ka deguns, kā teikt, izspruktu laukā, tātad viņi arī ļoti, ļoti efektīvi. Un trešais par testēšanu, mums ir šobrīd plaši pieejams veikalos aptiekās ātrie antigēnu testi, un, protams, mums skolās bērni tiek testēti valsts pārvaldē, bet es arī aicinu privātā sektorā izmantot izdevību un pirms iet ciemos, pirms kaut kur iet, kad būs vairāk cilvēku, tomēr notestēties un pārliecināties, ka tu nebūsi bīstams neapzinoties arī citiem. Šajā sakarā ar šo mūsu stratēģiju vakcināciju, masku valkāšana un testēšana. Mēs šodien arī runājam politiskā līmenī sadarbības sanāksmē par lēmumu, kas ir gaidāms ceturtdien valdības sēdē. Un mēs 5 lietas esam runājuši, es vismaz tā gribētu uzsvērt. Tātad pirmais ir, mēs plānojam pagarināt ārkārtas situāciju līdz 28. februārim, bet šeit jāsaka tik ilgi, kamēr mums būs ierobežojumi, tātad liegumi ekonomikai, tik ilgi mums arī turpinās, mēs pagarināsim atbalsta mehānismus. Tātad esošā ārkārtas situācija tiks pagarināta līdz 28. februārim. Un mums ar kaut kādiem uzlabojumiem mums turpināsies vairāk vai mazāk esošie ierobežojumi, kā viņi šobrīd ir spēkā.
Mums arī ir paredzēts tas, ka ne tikai kā ieteikums mums būtu valkāt medicīniskās maskas vai respirātorus, bet ka mēs to arī varētu padarīt par prasību. Protams, pirmais solis ir nodrošināt, ka mums būtu pietiekami daudz plaši pieejamas šīs maskas, arī izstrādāts tas, kādā veidā mēs varētu nodrošināt mazturīgākiem cilvēkiem vieglu pieejamību, ka šīs maskas ir, bet tātad mēs pārējam no tā, ka jebkura maska der, mēs pāriesim uz to, ka derēs tikai medicīniskā maska, saucamā zilā maska, vai respirators. Tā vēl nebūs obligāta prasība, bet mēs uz to virzīsimies. Otrs vai nākamais punkts ir tas, ka mēs arī plānojam, kā es minēju, paplašināt testēšanu. Šobrīd tā ļoti plaša sabiedriskā sektorā, skolās, tur tas viss tā turpināsies, un mēs meklēsim, kā mēs varētu arī paplašināt privātajā sektorā, arī atrisināt jautājumu, kā šie testi būtu pieejami par vai nu lētāku maksu vai vispār bez maksas privātā sektorā, jo, protams, jo plašāk mēs katrs testējamies, jo ātrāk mēs uzzināsim, no ka mēs esam sasanuši un varēsim palikt mājās tādā veidā neaplipinot arī citus. Un beidzamais punkts, par ko mēs arī vienojamies, ko mēs plānojam pieņemt nākam tātad ceturtdien valdības sēdē, ir par certifikātu derīguma termiņu. Šobrīd Latvijā nav noteikti certifikātu derīguma termiņš. Eiropas komisija ir ieteikusi, ka tas būtu 9 mēneši. Mēs plānojam ceturtdien pieņemt lēmumu, kas atspoguļotu būtu tāds, kā Eiropas komisija to iesaka, lai visā Eiropā pēc iespējas būtu tas pats. Tātad certifikāta termiņš tiks ierobežots, viņš būs īsāks tiem, kas ir saņēmusi Johnson & Johnson poti, un viņš būs 9 mēneši visiem pārējiem, bet par to daudz specifiskāk varēs atbildēt mūsu veselības ministrs Daniels Pavļots, kurš arī šodien ir klāt. Vēlreiz novēlu visiem laimīgu un veselīgu jauno gadu. Mums nāk virsū kārtējais šīs pandēmijas vilnis, bet mēs neesam tik bezspēcīgi vai nesagatavoti kā agrāk. Mēs esam daudz vairāk potēti un tādā veidā aizsargāti arī ar trešo potu, un mums ir šī stratēģija vakcinēties, valkāt pareizās maskas un bieži testēties un katrs uzņemties savu individuālo atbildību, tā mēs labi tiksim arī šim sagaidāmi izaicinošam posmam cauri. Paldies! Lies paldies! Lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pavļutam attīstībai par. Labvakar visiem! Ministrs prezidents diezgan detalizēti izklāstīja koalīcijas sanāksmē runāto. Šī sanāksme bija gara un detalizēta, bet es tad ieskicēšu varbūt sākumā to situāciju, kurā mēs šobrīd esam. Tātad mums bija jālēmj par to, kā turpmāk rīkoties, jo, kā visiem zināms, šobrīd spēkā esošā ārkārtas situācija ar tiem drošības pasākumiem, kas ir visai stingri, un šobrīd Latvijā ir spēkā stingri arī salīdzinot ar virkni citu Eiropas Savienības valstu. Šī ārkārtas situācija 11. janvārī beidzas. Un līdz šim valdība ir atturējusies salīdzinot ar situāciju novembra vidū, kad mēs izgājām no mājsēdes, ir atturējusies spērt kādus būtiskus soļus brīvlēšanas virzienā. Šādi soļi bija plānoti un sagatavoti, bet, protams, ka situācija ir radikāli mainījusies ar omikrona vīrusu paveida izplatību. Atskatoties uz aizvadītiem svētkiem, mēs esam šo svētkus izdzīvojuši relatīvi mierīgi, bet, protams, kā jau bija paredzams, kā brīdināja starptautiskie eksperti Eiropas slimību profilaksas kontrolas centrs un arī mūsu pašu speciālisti, svētku laiks ir izraisījis papildu inficēšanos. Šobrīd 7 dienu tendence rāda, ka ir klāt 40% vairāk inficēšanās gadījumu, arī slimnīcās ir hospitalizēti vairāk cilvēki par 26%. Un pieaudzis arī pozitīvo testu īpatsvars. Attiecībā uz omikronu klātbūtni Latvijā jāsaka, ka mums ar saulēcīgu testēšanu lidostā un noķerot no ārzemēm ievestiem gadījumiem ar tiem saistītos sekundāros gadījumus,
ir izdevies palēnināt omikrona izplatību Latvijā, salīdzinot ar citām valstīm. Bet jāsaka, pēdējās dienās tiešām šī omikrona izplatība te uz vietas Latvijā, kur nav vairs noskaidrojums skaidrs inficēšanās avots, saikni ar ceļošanu mēs vairs īsti nevaram atrast. Šādu gadījumu skaits ir sācis strauji augt, un paredzams, ka tas augs arī turpmāk. Vismaz pagaidām mēs uzskatām, ka tā kā liels gadījums skaits tiek atklāts lidostā vai ar to saistītajos testos, tad, ka šī testēšanas sistēma būtu turpināma, par to valdībai vēl būtu jālien. Bet no šī situācijas attīstība un tās prognozes, kas mums ir, norāda, ka omikrona izplatība, pat ja tiešām izrādītos, ka omikrons neizraisa tik smagu slimības gaitu kā delta, tomēr šī izplatības masveidība un ātrums būs tik liels, ka tas ir par drauds valsts kritisko funkciju nepārtrauktībai dažādās jomās, ne tikai slimnīcas noslodzē. Tā kā jārēķinās mums arī ar šo faktoru. Mums var būt situācija pēc burtiski dažu nedēļu laikā, ka mums vienlaikus slimos tikpat daudz cilvēku, teiksim, kā teiksim, ar gripu 10 gados. Ja, tie var būt daudz tūkstoši cilvēku vienlaikus. Ja. Citu valstu pieredze rāda, ka tas var radīt traucējumus aviosatiksmē, jo slimo apkalpes un mediķi un citi dažādi kritisko funkciju veicēji. Tam mums ir jāsagatavojas, attiecīgas uzdevums valdībā arī deva jau pirms svētkiem. Un tagad par tiem priekšlikumiem, kurus veselības ministrija bija sagatavojusi un kurus es nosaukšu par omikrona scenāriju, jo skaidrs, ka šobrīd mums ir pilnīgi citi lēmumi jāpieņem nekā savulaik tika plānots. Tātad koalīcija šodien atbalstīja veselības ministrijas priekšlikumu pagarināt ārkārtas situāciju līdz februāra beigām uz vēl pusotru mēnesi, saglabājot šobrīd spēkā esošo diezgan stingro drošības pasākumu kopumu. Ar tām izpausmēm, kas mums ir, tas ir pēc iespējas attālināts darbs, tā ir ierobežojuma sabiedriskā ēdināšanā, tā ir lielākās daļas veikalu, tirdzniecības centru un kultūras pasākumu darbība ar stingriem drošības pasākumiem un tikai zaļajā drošības režīmā ar sertifikātiem, ierobežot privāto pulcēšanos un tā tālāk un tā tālāk. Papildus šodien, kā jau premjers iezīmēja, tika atbalstīts veselības ministrijas piedāvājums virzīties atbilstoši pieejamībai, pieņemt lēmumus par medicīnisko masku izmantošanu parasto auduma masku vietā visās tajās vietās, kur šobrīd tas nepieciešamas, un arī līdzīgi tajā brīdī, kad būs pieejams sagādāts pietiekams FFP respirātoru daudzums un būs skaidrs mehānisms ieviests, kā šīs FFP maskas padarīt pieejamas gan masturīgiem iedzīvotājiem, gan vispār plašam iedzīvotāju lokam, tajā brīdī ieviest FFP maskas kā saistošu prasību vietās, kur ir īpaši augsts inficēšanās risks, tāds kā sabiedriskais transports, starppilsētu pārvadājumi, individuāla pakalpojuma saņemšana, veselības aprūpē, skaistumkopšanā un tam līdzīgi. Tātad virzamies uz kvalitatīvākām maskām, kas labāk pasargā no šīs aerosola infekcijas, kas ir omikrona COVID paveids. Virzamies uz plašāku, iespējami plašu paštestu izmantošanu riska profesijās, riskantās situācijās, gan tur, kur tas jau notiek, un vēl plašāk. Attiecīgi šeit arī to būs iespējams sīkāk lemt un izstrādāt attiecīgi speciālistiem atbilstoši šo testu pietiekamai pieejamībai un apgādē. Vēl papildus, runājot par vakcināciju, kas ir mūsu līdz šim efektīvākais ierocis pandēmijas apkarošanā, arī omikrona kontekstā vakcinācija ir īpaša vieta. Mums īpaši svarīgs uzdevums ir apzinoties to, ka arī omikrona izraisītā viļņa laikā Latvijas slimnīcās primāri nonāks un visticamāk arī no mirušajiem lielāko daļu sastādīs nevakcinēti gados vecāki cilvēki. Diemžēl nevakcinētu senioru vecumā virs 60 gadiem mums šobrīd vēl ar vienu ir aptuveni 100 000 Latvijā,
un mums būtu jāvakcinē vismaz vēl 50 tūkstoši, lai sasniegtu aptuveni 90% aptveres šai grupā, līdz ar ko koalīcijā šodien tika izvērsta diskutēts par iespējām noteikt vakcinācijas pienākumu šajā riska grupā un par konkrētiem risinājumiem, kas būtu praktiski realistiski ieviešami, tiks turpināta diskusija arī turpmāk. Bet visbeidzot, un es teiktu, ka tādu otro lielāko šodienas lēmumu blakus ārkārtas situācijas pagarināšanai un drošības režīmu saglabāšanai tika atbalstīts Veselības ministrijas nu jau kā pirms mēneša rosinātais priekšlikums, kurš ir vairāk kārt diskutēts, bet šodien mēs nonācām līdz konkrētiem formulējumiem un lēmumiem. Tātad ieviest līdzīgi kā visā Eiropas Savienībā ceļošanai, Eiropas komisija ir ieviest uz tāpat arī Latvijā, pakalpojumu saņemšanai, ieviest certifikātu derīguma termiņu. Ko tas praktiski nozīmē? Tātad šī sistēma ir iecerēta, ka mēs to iedarbinātu ar 15. Februāri. Tātad no 15. Februāra tiem cilvēkiem, kuriem būs apritējuši 5 mēneši no Johnson vakcīnas saņemšanas dienas, būtu jāveic balsta vakcinācija, pretējā gadījumā viņu sertifikāts, vakcinācijas sertifikāts, kuru šobrīd viņi izmanto, lai saņemtu pakalpojumus, nebūs vairs spēkā. Tātad vakcinācija ir jāpārjauno. Un cilvēkiem, kas ir saņēmuši citas vakcīnas, AstraZeneca, Pfizer vai Moderna, savukārt būs 9 mēneši laika pēc sākotnējās vakcinācijas un sākot no 15. Februāra, tad tie cilvēkiem, kas šīs laiks būs pagājis, būtu pienākums veikt balsta vakcināciju, lai saglabātu savu sertifikāta izmantojamību. Un visbeidzot, pieņemot un zinot, ka šī situācija ar Omikronu turpinās strauji pasliktināties, mēs saprotam, ka varbūt situācija, ka mums ir jāpieņem papildu lēmumi, līdz ar ko ir ļoti svarīgi, ka mēs esam gatavi šādus lēmumus pieņemt, vienlaikus arī saprotot, ka mums pēc iespējas būtu jācenšās izvairīties no, teiksim, tām visstingrākajām formām, ierobežojumiem, ar kādām mēs sastapāmies oktobrī, novembrī, kā mums mēs tiešām gribētu izvairīties pēc iespējas no lēmumiem par skolu darbības ierobežojumiem, pakalpojumu pieejamības pārtraukumiem vai komandantu stundām. Tas nav tas ceļš, kur mēs gribētu iet, cik vien iespējams. Līdz ar ko es pievienošos ministru prezidenta aicinājumam vakcinēties un balst vakcinēties, valkāt kvalitatīvas maskas un respirātorus, maksimāli izmantot testēšanas iespējas, pēc iespējas strādāt no mājām, ievērot citus saprātīgus drošības pasākumus un apzināties, ka Omikron vīruss ir ārkārtīgi lipīgs, tas izplatās daudz straujāk nekā Delta un tam ir jāizraisa zināmas mūsu uzvedības korekcijas. Paldies. Liels paldies. Lūdzu vārds ministra prezidenta biedram, tieslietu ministram Jānim Bordānam, jaunā konservatīvā partija. Labdien, cienījamie skatītāji, laimīgi jauno gadu. Nu, divas ziņas, slikto un labai, sākšu ar slikto. Šodien sadarbības sanāksmē mēs runājam 10 stundas. Tas liecina kaut ko par mūsu darbu produktivitāti. Turklāt pieminēšu, ka vakardien vairāk kā 10 stundas par tieši šiem pašiem jautājumiem runāja operatīvās vadības darba grupa, un es domāju, ka uz šo darba grupu arī vairākas ministrijas gatavoja savus priekšlikumus un arī strādāja iespējams pat visas Ziemassvētku laikus. Nu, tas ir par produktivitāti, un kura mums kā valdība ir jāaudzē, un esmu spiests to teikt, jo, kā mani stādīja pareizi priekšā, esmu ministra prezidenta biedrs, un te man jāsaka tā, ka viens no iemesliem, ir, faktiski ir viens iemesls šādai neproduktivitātei, uz sadarbības sanāksmi netika atnesti piedāvājumi ar ļoti skaidru risinājumu, ar tālāku mūsu rīcības plānu, ar algoritmu, kā mēs rīkosimies vienā gadījumā, kā mēs rīkosimies citā gadījumā, jo par Omikrona, nu, teiksim, īpašībām un to, ka Covid ir, mēs zinām jau par Omikronu vairākus mēnešus, savukārt ar Covid mēs esam pazīstami vairāk kā divus gadus. Tomēr mēs turpinām
reizi no reizes, gan valdības sēdē, gan sadarbības sanāksmēs, sākt visu no gala. Nu, tā ir tāda paškritika, varbūt, ko es bez ļauna nolūka gribēju izteikt. Un tas, ka mums ir jāsaņemas un jānāk uz sēdēm, jo īpaši veselības un aizsardzības ministrijai, es atvainojos veselības un ekonomikas ministrijai, jo tieši šīs divas ministrijas ir visvairāk atbildīgās, viņām ir vissmagākā slodze, te jāpiekrīt. Veselības ministrijai ar veselības jautājumu, ekonomikas ministrijai ar ekonomikas jautājumiem, kā mums atdzīvināt ekonomiku un kā atvērt ekonomiku, neskatoties uz visiem apstākļiem, mums tiešām ir jāplāno, kā ekonomika vērt vaļā, kā atsākt normālu dzīvi. Attiecībā uz pozitīvo jautājumu, nu, ir viens jautājums. Piemēram, visi bērni līdz 18 gadiem varēs apmeklēt sporta spēles un interešu vai profesionālās ieviras nodarbības ar sertifikātu vai ar skolas testu. Un te es gribētu uzsvērt to, ka bērni ir neaizsargāti, viena no neaizsargātākajām grupām, par kurām mums īpaši ir jārūpējas, ir jādomā gan par viņu psiholoģisko veselību, gan fizisko veselību, kas ir nemazāk svarīgi kā Covid jautājumi. Un par šo jautājumu mēs varējām vienoties, jo izglītības un zinātnes ministrei bija konkrēts piedāvājums, konkrēts ierosinājums, un es domāju, ka to arī visi ļoti labi saprata. Tā kā mums vēl ir dažas dienas līdz valdības sēdei, un mēs palūdzām operatīvās vadības grupas kolēģiem, profesionāļiem nākt ar nedaudz skaidrākiem piedāvājumiem, ar skaidrākiem lēmumiem, kādas tad mūsu ministra kabineta sēdes laikā pieņemt. Bet vēl viena labā ziņa, ko es gribēju teikt, ka visu šo sarunu gaitā mēs nelēmām un nepielēmām par stingrākiem ierobežojumiem, un es domāju, tā ir labā ziņa. Paldies! Liels paldies. Atgādu mediju pārstāvjiem jums jautājumu lūdzu celiet rokas un lūdzu vārds Saeimas Nacionālās apvienības frakcijas priekšsēdētāja vietniekam Jānim Dombrovam. Vakar šodien sēde bija ilga, bet tika izdiskutēta vairāk fundamentālu jautājumu. Pirmais, kamēr nav precīzi zināms sekas, kādas varētu atstāt omikrona vīrusa paveidu izplatība, Mēs lēmām pagarināt ārkārtas stāvokli līdz 28. Februārim. Vienlaikus valdība jau nākamajā sēdē lems turpināt atbalstu ierobežotajām nozarēm. Tas ir ļoti svarīgi pasvītrot, ka arī atbalsts turpmāk tiks nodrošināts. Otrs, ka vīrus ļoti strauji izplatās daudzās Eiropas valstīs, un lai mazinātu vīrusa izplatību, valsts strādās pie tā, lai nodrošinātu paštestu un respiratoru pieejamību iedzīvotājiem, kas arī tātad varētu veicināt tātad šo kopējo epidemioloģisko drošību. Trešais, aizvadītajos mēnešos varēja novērot tendenci, ka daudzi vecāki savus bērnus ved trenēties uz kaimiņu valstīm, kas noteikti nav droši risinājums, nu faktiski, padara šo ekonomisko situāciju mūsu valstī daudz nedrošāku, tad tika pieņemts lēmums precizēt noteikums, ka bērniem vairs nebūs jābraukā uz Lietuvu vai Igauniju, lai trenētos vai piedalītos sacensībās, turpmāk to varēs darīt arī Latvijā. Tika diskutēts vēl par vairākiem citiem būtiskiem jautājumiem, tostarp arī par šo balstu vakcināciju, bet tur jau citi kolēģi ļoti precīzi izstāstīt šo pamatdomu. Paldies. Liels paldies. Laiks mediju jautājumiem. Aicinu kolēģis pieturēties pie preses konferences tēmas. Tad šodien preses konferences veltīta sadarbības sanāksmē, kurā tika diskutēts par COVID-19 ierobežošanas pasākumiem. Tāpat aicinu vienā reizē uzdot vienu jautājumu, arī norādīt, kam jautājums tiek adresēts. Un lūdzu vārds Iļjam no Latvijas televīzijas. Paldies, es tomēr atļaušos vienā reizē uzdot divus jautājumus. Pirmais jautājums ir tātad par senioru vakcināciju. Tika apspriests šis priekšlikums, ka viņiem varētu būt vakcinācijas pienākums. Tad, nu, kā viņus var, negribētos lietot šo vārdu, bet tomēr piespiest vakcinēties, tas ir, es nezinu, nemaksāt pensiju vai kā.
Un otrs jautājums ir, man tomēr netapa skaidrs par medicīniskām maskām un FFP2 respiratoriem, kad šī prasība varētu būt obligāta un par to nodrošināšanu runājot, tad kā valsts kaut kā kompensēs iedzīvotājiem izdevumus par šīm maskām un respiratoriem. Šeit vēlētos tādu lielāku skaidrību. Paldies. Paldies, lūdzu vārds veselības ministram. Vai Koziņa kungs uzdāv man šo jautājumu? Es pieļauju, ka jā, tas paldies, jautājums ar jums. Labi. Es varu runāt tikai savā vārdā, tādā ziņā, ka, teiksim, sēde bija gara un izskatīja daudz un dažādu viedokļu, kas attiecās uz šo te izpratni, kura, jāsaka, koalīcijā bija pilnīgi skaidra, ka vislielākā ietekme no jebkuriem pasākumiem, kurus mēs varētu veikt vai panākt attiecībā uz hospitalizācijas samazinājumu, uz mirstības samazinājumu neizbēgamajā omikrona vilnī, būtu atrast veidu, kā vēl savakcinēt vismaz 50-60 tūkstošus nevakcinēto senioru Latvijā, kur neviena vakcīnas deva nav saņēmuši. Ja, tad mums šis jautājums ir vēl pat svarīgāks nekā valsts vakcinācijas veicināšana, jo tam būtu vēl lielāka ietekme. Ja. Un konkrēti risinājumu mēs šodien lēmumu nepieņēmām tieši iemeslu pēc, ka ir ar speciālistiem OVG un jāizvērtē praktiskās iespējas ieviest kādus pasākumus, kontrolas pasākumus, kas ļautu teiksim, padarīt šādu lēmumu par ne tikai deklaratīvu, bet iedarbīgu attiecībā uz vakcinācijas pienākumu vecuma grupā virs 60 gadiem. Jo tā kā tur mums vēl stāv darbs priekšā par konkrētākiem lēmumiem. Kas attiecās uz šo te medicīnisko masku un respiratoru pieejamību, tad šis ir konceptuāls lēmums, ka tiek atbalstīts veselības ministrijas un epidemiologu rosinātais omikrona kontrolei uzlabot masku kvalitāti, ko mēs lietojam. Ar sejas aizsegiem vairs nepietiek. Ministra prezidents par to ir runājis daudzas preses konferences pēc kārtas. Un būtībā tā izmaiņa ir, ka no rekomendācijas un no aicinājuma mēs virzāmies uz to, ka šie sejas aizsegi būs jāuzlabo. Ja? Bet pirms skaidra datuma noteikšanas mums ir jāizdara mājasdarbs, atšķirībā no citām līdzīgām situācijām, jāpārliecinās, ka medicīniskās maskas Latvijā ir piegādātas pietiekamā apjomā, tieši tāpat kā respiratori, ka ir skaidrs strādājošs izplatīšanas mehānisms, lai šīs maskas un respirators cilvēkiem darītu pieejamus, un tad mēs varēsim nosaukt konkrētu datumu, ar kuru varētu būt spēkā prasība šīs maskas izmantot visur tur, kur šobrīd sejas aizsegi medicīniskās maskas, savukārt respirators augsta riska vietās, kuras es jau iepriekš nosaucu, tātad sabiedriskais transports, baznīcas, pakalpojumu sniegšanas vietas, kur ir ilgstošs kontakts, piemēram, skaistumkopšana un tam līdzīgi. Lielas paldies veselības ministram. Lūdzu vārds jautājumam Ievai no TV3 ziņām. Labvakar, man arī būs jautājums veselības ministram. Sakiet, lūdzu, vai valdībai šobrīd ir konkrēts plāns, un ja jā, sakiet, kur būs tā robežšķirtne, pie kādiem saslimstības rādītājiem varētu tikt lemts par papildu striktākiem ierobežojumiem, lai mēs nepalaistu garām, tā teikt, to vīrusu izplatību, kā tas bija pagājušajā rudenī. Paldies. Paldies. Tad šodien bija koalīcijas lēmums, kurš vēl jānostiprina valdības lēmumos ceturtdien, un iespējams varbūt arī kādas detaļas nākamajā valdības sēdē otrdien, 11. datumā. Šobrīd pirmais lielais solis, kur koalīcija atbalstīja veselības ministrijas piedāvājumu, bija faktiski turpināt ārkārtas situāciju un nemainīt drošības režīmu. Jo atgādināšu, ka iepriekš bija cerēts un plānots, un daudz ministrijas bija sagatavojušas dažādas priekšlikumus par to, kā būtiski atvieglot drošības pasākumus pēc 11. janvāra. Tas nav iespējams, un šādu lēmumu koalīcija ir atbalstījusi. Par to, kā pie kādiem nosacījumiem turpmāk, teiksim, būtu nepieciešams vēl pārskatīt stingrāk pasākumus, konkrēti lēmumi šodien pieņemti netika. Veselības ministrijas izpratnē ir trīs būtiskie parametri, no kuriem mums ir jāvadās.
Pirmais ir infekcijas izplatība, un pirmais signāls būtu inficēšanās gadījumu skaita pieaugums virs 3000 dienā. Otrs parametrs ir slimnīcas noslodze. Ja mēs redzam, ka šis skaitlis tuvojās atkal 800 un draud pietuvoties 1000, pēc kura mēs zinām no rudens rūgtās pieredzes ar delta, ka strauji pieauga mirstība, tad šis ir otrs būtisks signāls, tad šis te 800 skaitlis slimnīcās. Un visbeidzot, tas ir signāli pazīmes par to, ka nozarēs var iestāties kritisks darbinieku trūkums masveinīgas saslimšanas dēļ, kas var izraisīt darbības pārtraukums. Bet šo jautājumu šodien koalīcijā sīkāk mēs nediskutējām. Es šobrīd izklāstu veselības ministrijas pozīciju. Paldies. Paldies, paldies un lūdzu vārds jautājumam Laumai no TVNet. Jā, paldies. Mans jautājums arī ir veselības ministram par sertifikātu termiņiem. Kāds būtu sertifikātu termiņš tiem cilvēkiem, kas ir saņēmuši Johnson vakcīnu? Paldies. Latvija ir viena no tām valstīm, kur Johnson vakcīna diezgan daudz izmantota. Jāsaka, ka šo vakcīnu nereti ir izvēlējušies cilvēki, kas bija diezgan atturīgi pret vakcinēšanos un izvēlējās to, kā varētu nosaukt vieglāko ceļu, lai tiktu pie pabeigtas vakcinācijas. Nu, šobrīd dati rāda, ka cilvēki, kuriem ir bijusi senāk Johnson vakcīna, diemžēl šī aizsardzība ir samazinājusies vairāk nekā citiem. Visām vakcīnām dilst šī aizsardzība ar laiku modernai vismazāk, Pfizeram nedaudz arī labi, bet ne tik labi kā Moderna, attiecīgi AstraZeneca un tad Janssen ir viss šobrīd ātrāk dilst šajā aizsardzība. Līdz ar ko šī grupa jāpasargā īpaši. Un Latvija bija viena no tām valstīm, kas rudenī, kur imunizācijas valsts padome lēma, ka Johnson klientiem, Johnson pacientiem šis valsts vakcinācijas iespēja ir jādod ātrāk. Ja, tad jau pēc 2 mēnešiem. Attiecīgi ieviešot sertifikātu derīgumu termiņu, arī pret Johnson mēs izturamies īpaši, un attiecībā uz cilvēkiem, kas saņēmuši Johnson, viņiem būs sertifikātu derīgumu termiņš, beigsies pēc 5 mēnešiem no Johnson vakcinācijas. Ja? Tātad, piemēram, pēc 15. februārī, tad, kad šī sistēma par sertifikātu derīgumu termiņiem stāsies spēkā Latvijā, ja valdība šādu lēmumu 4. pieņem, tas nozīmētu, ka tiem cilvēkiem, kuri ir vakcinējušies, ja nekļūdos 15. septembrī un visi, kas iepriekš, šīs derīguma termiņš būs beidzies. Viņam tad līdz 15. februārim noteikti ir jāveic balsta vakcinācija, lai sertifikāta derīgums atjaunotos. Lielas paldies un lūdzu vārds jautājumam Iļjam no Latvijas televīzijas. Šoreiz es gribētu šo jautājumu uzdot valdības vadītājiem Kariņa kungam, proti šajā preses konferencē Pavlikungs atzina, ka, nu, tā, ka ir šis saslimstības pieaugums un ka viens no tiem iemeslēm ir šo ierobežojumu un mīkstināšanu pirms jaunā gada. Nu, ņemot vērā, ka tas šodien tika atzīst, tad mans jautājums ir, kāpēc tad bija jāievieš tie atvieglojumi, ja jau bija zināms, ka tie novedīs pie, nu, saslimstības pieauguma. Kāda bija tā loģika? Paldies. Paldies. Es vēlētos nedaudz piekuriģēt. Valdība līdz šim nav pieņēmusi nekādas mīkstinājumus. Mainīja nedaudz darba stundas, un tas ir pilnīgi viss. Bet mums vispār valstī ir jamaina savas domāšana un savu gaidas par šo slimību. Tā doma, ka ar ierobežojumiem mēs pārvarēsim visu, tas nav iespējami. Vienīgā valsts pasaulē, kas aizvien cenšas ar stingriem ierobežojumiem apturēt šo slimību, ir Ķīna. Ķīna pilsētā, kur ir 13 miljoni, ja parādās nedaudz gadījumu, slēdz visu, visi cilvēki dzīvo savos dzīvokļos, nav atļauti uz ielām, kas pilnībā izpost visu ekonomiku, nerunājot par izglītību, cilvēku psiholoģisko veselību, šādā veidā cenšoties pārvarēt šo pandēmiju. Pārējā pasaule, tai skaitā Latvija, iet citu ceļu. Mēs cenšamies nevis ar ierobežojumiem kā galveno ieroci, bet kā cilvēku aizsardzību kā galveno ieroci. Un mēs cilvēki varam sevi individuāli aizsargāties,
būdam un uzņemdamies arī individuālu atbildību. Proti vakcinējoties, valkājot maskas un testējoties. Tā stratēģija, kāda viņa mums bija izstrādāta agrāk, tā turpinās šodien un arī uz priekšdienām tas tā būs. Saslimst, tāpēc, ka ne visi cilvēki ievēro šādus te diezgan elementārus noteikumus, saslimst, jo ne visi cilvēki ir vakcinēti, un saslimst arī, protams, jo šis vīrus ir lipīgs, un jaunais paveids ir arī lipīgs. Bet ir cerīga ziņa ar šo jauno paveidu, un to mēs redzam no citām valstīm, ka neskatoties uz to, ka saslimstība ir ļoti liela, cilvēki saslimst, ja cilvēks ir bijis vakcinēts un valsts vakcinēts, tad saslimšanas gadījumā mēdz salīdzinoši vieglāk pārslimot šo slimību. Tātad mēs esam sabiedrība, kur ir svarīgi nevis gaidīt, ka valsts kaut kādā veidā maģiski visu ierobežos, visu slēgs un tādā veidā mēs pārvarēsim. Tas nav iespējams, tas pat nav pareizi. Mums ir jāļauj mums bērniem iet skolā. Protams, skolā mums ir daudzas prasības. Bērni valkā sejas maskas, bērni maz, varētu teikt, apmainās ar klasēm. Ēdināšana tiek izretināta, kad bērni nesastopās ar pārāk daudz ārpus savas klases. Tāpat tās bērni skolās tiek regulāri vairākas reizes nedēļas testēti, bet viņi vēl iet skolā. Tātad mēs nevis ierobežojam skolu, bet mēs ierobežojam vīrusu ar aizsardzības pasākumiem, kas ir uz individu balstīti. Un šā mēs arī tagad ejam šajā omikrona vilnī, nevis ar domu, ka mēs to vilni apturēsim, slēdzot pilnīgi visu kā Ķīna, bet mēs tam vilnim tiksim cauri, ja mēs katrs individuāli uzņemamies atbildību un pildam savus individuālos pienākumus un kā mēs varam sevi pasargāt. Tātad vakcinēties un balst vakcinēties pēc 3 mēnešiem, tas ir kā akumulators telefonā. Nosēzēšanas vairs nav efektīvs, ir jāatsvaidzin viņš, tad viņš atkal ir efektīvs. Valkāt medicīnisko masku vai vēl labāk FFP2 masku publiskās telpā, tas ļoti samazina vīrusa izplatības iespēju, jo šis vīrus iet pa gaisu, pa elpceļu. Tātad pasargājam savu elpceļu, samazinās to. Tātad, ja mēs esam vakcinēti, balst vakcinēti, mēs valkājam sejas maskas un trešais mēs testējamies. Pirms mēs ejam ciemos, testējamies. Pirms kāds nāk pie mums ciemos, aicinam viņiem arī testēties. Testi nav dārgi, viņi ir plaši pieejami, viņi ļoti ērti, mājas apstākļos izmantojami. Es pats to tīri regulāri tagad veicu. Šādā veidā mēs sevi pasargāsim. Tātad mums tā doma ir jāmaina. Mēs neesam autokrāta valsts kā Ķīna, kur valdība vienkārši liedz cilvēkiem fiziski kustēties. Mēs esam demokrātiska valsts, mēs esam daļa Eiropas Savienības. Eiropā tā pieeja ir cita pasargāt individu un pēc iespējas censties neierobežot ekonomisko aktivitāti. Protams, tas viss nav 100% viens pret vienu izdarāms. Ir aktivitātes, kuras varbūt ir nedaudz tomēr jāierobežo uz priekšu, bet mums tas pamat uzsvars ir uz aizsardzību un individuālo atbildību. Un es esmu pārliecināts, ka mēs esam tauta, kas saprot šīs lietas, mēs spējam un mēs varam un varēsim arī šā tikt arī šim vilnim cauri. Paldies. Es paldies. Lūdzu vārds piebildē veselības ministram. Jā, paldies. Es tikai vēlējos norādīt to, ka varbūt manas teikt, ko Koziņa kungs būs pārpratis, jo es patiešām norādīju uz tiem datiem, kas mums šobrīd ir redzami, kas ir saslimstības pieaugums šajās svētku nedēļās. Bet es noteikti neteicu, ka tas izriet no kādiem konkrētiem valdības lēmumiem. Tas, ko es norādīju, ir, ka jau iepriekš mūsu modeļi un prognozes paredzēja to, ka pie, teiksim, nemainīga pasākumu kopuma un Latvijā vēlreiz ir diezgan augsts drošības pasākumu līmenis, par ko mēs arī jāsaka, arī šodien valdības sēdē, atvainojiet koalīcijas sēdē, saņēmām diezgan daudz kritikas veselības ministrija par to, ka Latvijā ir stingrākas prasības nekā Lietuvā vai Igaunijā un citās valstīs. Ja. Tātad mēs vēl pirms svētkiem brīdinājumu paredzējām, ka svētki paši kā tādi ietver sevī caur pulcēšanos, caur dažādu cilvēku loku un paaudžu satikšanos, mūsu diasporas atgriešanos Latvijā uz svētkiem un tā tālāk,
ietver sevi vismaz 30% pieauguma risku, un tas ir piepildījies. Ja? Tā kā es noteikti neapgalvoju to, ka atsevišķi epidemioloģiski, manuprāt, maznozīmīgi koriģējoši lēmumi būtu saistāmi ar saslimstības pieaugumu svētknedēļās. Par šo mēs brīdinājām jau iepriekš, un tā ir epidemioloģiskā loģika. Paldies! Liels paldies! Mums presskonferences tuvojas noslēgums. Aicinu necelt vairāk rokas, mums vēl palikšu tātad pēdējie trīs jautājumi. Lūdzu vārds jautājumu Iļjam no Latvijas televīzijas. Jā, paldies par precizējumu. Nu, tomēr tā saslimstība, viņa ir augusta. Tas ir fakts, ar kuru jūs nestrīdaties. Un tāpat ir fakts, ka bija šī te dažādu bāru, restorānu, kafejnīcu darba laika pagarināšana. Tas arī ir fakts. Saslimstība pieauga. Šajā situācijā, kad valdība zināja, ka omikrons nāk, un tātad vienlaikus bija šī darba laika pagarināšana, vai jums tiešām, un tas ir jautājums Kariņa kungam, vai jums tiešām šis lēmums šķita loģisks? Un es aicinu tiešām atbildēt jūs manu jautājumu, ko es iepriekš jums uzdevu, jūs neatbildēt. Paldies. Vēlreiz jūsu jautājumā ir apgalvojums, kuram es nekādīgi nevaru piekrist. Latvijā, pateicoties mūsu sabiedrības kopējai uzvedībai, pateicoties tam, ka cilvēki ļoti daudz ir vakcinēti, pateicoties tam, ka cilvēki valkā maskas un daudzi nav pulcējušies, mums pieaugums šajā svētku laikā ir krietni mazāks kā citās valstīs. Citās valstīs omikrons jau ir sen iegājis un cipari iet ļoti uz augšu, un mēs esam varējuši līdz šim tomēr palēninot šo procesu. Tātad, pateicoties mūsu kopīgai uzvedībai, mums tā situācija ir tāda, kāda viņa ir. Un mēs kopīgiem spēkiem, ja mēs katrs arī uzņemamies šo atbildību un saprotam savu svarīgo lomu valsts kopīgā veselības vai veselības situācijā, mēs arī šim gaidāmajam vilnim arī tiksim cauri. Paldies. Liels paldies. Lūdzu vārds jautājumu Silvijai no Leta. Labvakar, man būs precizējošs jautājums veselības ministram vai Dombravas kungam. Savā uzrunā Dombravas kungs minēja par izmaiņām bērnu sportā. Es vēlējos precizēt, kādas tad tieši ir tās plānotās izmaiņas? Tas, ka būs derīgs tests, kuru bērniem veic skolas vajadzībām, vai kas būs šīs izmaiņas? Paldies. Kurš lūdzu varētu atbildēt? Dombravas kungs, vai jūs varat atbildēt? Bordāna kungs, manuprāt, pirmais runājums saistībā ar Mužnieces kundzi. Es varu ieminēties, jā. Jā, jūs precīzi arī, nu, diezgan precīzi pateicāt. Šobrīd tiešām ir tikai tests bijis nepieciešams, un tas bērniem līdz 12 gadu vecumam, nu, ne visur ir, ne ļoti izplatīts. Mēs, protams, aicinam vecākus atbildīgi izturēties pret bērnu veselību un domāt par šiem jautājumiem, bet ņemot vērā to, ka visiem bērniem, tiešām no paša jaunākā līdz pat 18 gadiem, ir svarīgi, teiksim, kompleksa veselība, ne tikai Covid jautājumi, bet gan psiholoģiskā, gan fiziskā sagatavotība. Tāpēc šādi ierobežojumi, kā mēs to saskatījām, šobrīd ir bijuši nu, pārspīlēti. Tie arī ir bijuši lielāki nekā mūsu kaimiņu valstīs, citur Eiropā. Un es domāju, ka daudzas sabiedrības locekļi to ļoti labi zina, jo gan ceļo, gan ir paziņas, gan Latvijā, gan ārzemēs. Mēs zinām, ka brīvlaikā un vispār svētku laikā latvieši ļoti daudz izceļoja uz Lietuvu un Igauniju, lai pavadītu tur savu aktīvās sporta gaitas, tur rīkoja sporta sacensības, pat Latvijas komandas rīkoja sporta sacensības Lietuvā un treniņus ieskaitot. Tas viss ir nesis vairākas negatīvas blaknes tieši mūsu sabiedrībai, un nu, šādas lietas mēs, kā saka, kā komandas darbs, izanalizējām šodien, ka tas ir bijis nesaprātīgi. Paldies. Liels paldies. Es tā, Dombra kungs arī vēlējās papildus komentēt. Jā, es nu, papildus komentēju, tātad, ja skolā šie paštesti ir jāveic vairākas reizes nedēļā, un ja tie ir negatīvi un bērni var mācīties, tad nav īsti argumenti, kāpēc
viņi nevarētu sportot iekštaupās. Tas ir tas pamata arguments, kāpēc šodien lēmām precizēt šos grozījumus, jo faktiski tā tendence, kas bija novērojama, ka viena daļa vecāku, kuriem rocība atļauj, tie ved bērnus trenēties ārpus valsts regulāri, un tie vecāki, kuriem rocība neatļauj, to bērni vienkārši netrenējas, un faktiski viņa veselība pasliktinās un sporta iemaņa zūd. Un tas ir nu, tāds precizējošs tātad grozījums, kuru es domāju, varējām agrāk ieviest. Paldies! Lielas paldies, un pēdējais jautājums presa konferencē lūdzu vārds ievai no TV3 ziņām. Paldies, man šoreiz jautājums valdības vadītājiem attiecībā par ierobežojumu pastiprināšanu. Mēs redzam, ka 7 dienu griezumā saslimstības rādītāji pieauguši par 40%. Šie skaitļi vēl neatspoguļo visas jaunā gada ballītes. Veselības ministrs iezīmēja šīs robežas, pie kurām būtu jāpieņem spēcīgāki ierobežojumi. Sakiet, lūdzu, vai jūsuprāt šoreiz jūsu vadītais ministru kabinets būs spējīgs pieņemt saulaicīgus un tiešām izlēmīgus lēmumus? Paldies! Paldies! Man liekas, šeit vēlreiz ir jākliedē kaut kāds mīts. Un tas mīts ir tas, ka jebkura valdība varētu apsteigt vīrusu un padarīt, kad vilnis ir neesošs. Es varu atkārtot, vienīgais veids, kā to teorētiski vai varētu izdarīt, ir līdzīgi kā Ķīna. Ja valdība likt visiem valsts iedzīvotājiem būt stingrā mājasēdē 24 stundas dienā, izejot tikai uz konkrēti noteiktiem veikaliem, iespējams konkrētā laikā uz ļoti ierobežotu brīdi. Tādā veidā šķiet ir iespējams panākt, ka nav saslimstības, bet, protams, ar visām blaknēm, kuras mēs varam tikai iedomāties ne tikai ekonomiski, bet arī psiholoģiskā veselībā. Mums šobrīd nāk virsū omikrona vilnis. Mēs to zinām. Viņš nāk virsū visai pasaulē, un to mēs arī redzam. Un mēs vērojam, kad valstīs, kur šis vilnis jau ļoti veļās, viņas rietumos tiek galā bez stingrām mājasēdām, bez stingriem ekonomikas ierobežojumiem. Kāpēc? Jo viņa stratēģija, un tā ir tā mūsu stratēģija, ir balstīta uz cilvēku individuālo aizsardzību, nevis visas sabiedrības aktivitātes slēgšanu. Es uzskatu, ka tā ir izlēmīga rīcība pasargāt individu un skaidrot, un arī izmantoju šo iespēju, skaidrot vēlreiz, kas mums katram jādara, lai sevi pasargāt līdz ar to, lai pasargāt visu sabiedrību kopumā. Un tas ir vakcinēties un balst vakcinēties. Šis ir tas izlēmīgais lēmums, kas katram individam ir jāpieņem. Es kā valdības vadītājs esmu šo runājis gadu un turpināšu to, protams, runāt, ka tas ir jādara, bet tā ir tā izlēmīgā rīcība, kas mums ir jāsaprot, kas mums katram ir sev jāuzņemās. Vakcinēties, un ja esi jau vakcinējies, bet tā baterija, kā varētu teikt, akumulātors sāk nosēsties, iet un saņemt balstu vakcinācijas dēļ pēc 3 mēnešiem. Tas ļoti pasargā. No cita valsts datiem mēs redzam, ka tas tiešām pasargā. Otrs ir valkāt masku, bet nevis šādu tādu masku, es esmu ilgstoši runājis, tagad mēs virzīsimies uz to, ka tā varētu būt arī obligāta prasība, tiklīdz mēs varam nodrošināt, ka var arī mazturīgiem varētu piegādāt šādas preces, bet šādas maskas, kādu es tur rokā, ir arī pierādījies, ka tas ļoti samazina saslimstību. Ārsti visu laiku šādas maskas ir valkājuši, ārsti potēt no sāktā gala, un starp viņiem, kuri ikdienā sastopās ar Covid slimiem pacientiem, saslimstība tomēr salīdzinoši ļoti zema. Tātad faktiski mums sabiedrībā iedara tas pašs, ko ārsti dara. Viņi vakcinējās un balsts vakcinējās, viņi valkā īstas medicīniskās maskas un viņi bieži testējās. Tātad šis ir tas arī, kas mums ir jādara. Un mums ir jāvirzās prom no tā mīta, ka jebkas cits būtu pareizāks. Izlēmīgs tas lēmums ir, bet viņš uzliek uz katru valsts iedzīvotāju arī atbildību. Un katram individam ir jābūt izlēmīgam, uzņemties arī atbildību par sevi. Un tā labā ziņa ir, ka mūsu valsts ir pilna ar atbildīgiem cilvēkiem,
kuri pilda šo te pienākumu. Viņi vakcinējās, viņi balsvakcinējās, viņi valkā maskas, un paldies viņiem, jo pateicoties šādai rīcībai, mums saslimstība ir daudz, daudz zemāk, nekā viņi varētu arī citkārt būt. Bet šis te omikrona vilnis nāk mums virsū, un mums ir stratēģija, šī ir izlēmīga stratēģija, šī ir izstrādāta stratēģija, viņi viegli iegaumēt, viegli atcerēties, bet to nevar valsts izdarīt individu vietā. Valsts sagādā iespējas, bet individiem arī ir jārīkojās. Es vēlreiz aicinu vakcinēties, balsvakcinēties, valkājiet medicīniskas maskas un bieži testējieties. Paldies! Liels paldies! Preses konferencē atvēlētais laiks ir noslēdzies. Paldies visiem par dalību. Vislabāk!